Šodien iebraucu Rīgas Tehniskās Universitātes arhitektūras fakultātē un ieraudzīju, ka tur ir pieteikšanās studijām uz nākamo gadu. Tad es atceros, ka es jau kādu laiku gribu uztaisīt šādu te video. Pirms ir iestāšanās augstskolās. Varbūt šis palīdzēs kādam izlemt to vai ņemt gadu brīvu vai iestāties augstskolā. Padalīšos ar savu pieredzi. Man redzēt, es galīgi nebiju sagatavojies taisīt šo video. Tātad šis video noteikti nav adresēts ārstiem, politiķiem, zinātniekiem, cilvēkiem, kuri jau ir izdomājuši, ka viņiem obligāti vajag augstāko izglītību, jau zina, ko darīs savā dzīvē un kur viņi grib mācīties. Šis video ir adresēts tai otrai jauniešu daļai, kur vēl nezin, ko viņi grib darīt, un apsver iespēju paņemt gadu brīvu, lai izdomātu, ko viņi grib iesākt ar savu dzīvi. Tātad, ja tu tikko pabeidz vidusskolu vai arī tu vēl mācies skolā un tu neesi izdomājis, ko tu grib darīt, es pastāstīšu savu pieredzi, kādēļ es izdomāju paņemt gadu brīvu un kā man pa šo gadu gāja. Tātad tieši pirms gada, 2018. Gada vasarā, es pabeidzu Rīgas valsts otro gimnāziju, un es jau biju izdomājis, ka es ņemšu tā saucamo gap year, akadēmisko gadu. Es nezinu, kāds latviešu valodā ir labāks nosaukums, jo akadēmiskais gads it kā ir tas gads, ko tu paņem, tu jau esi iestājies augstskolā un izdomā, ka tu gribi pauzīt. Sauksim to par gap year, jo tas ir vieglāks, īsāks un precīzāks vārds tam, ko es darīju. Un uzreiz sāksim ar to, ka ja tu esi domājis par gap year un kādam es to stāstīšu, visticamāk, īpaši Latvijā ir tāds sabiedrības spiediens, ka to nevajadzētu darīt, ka tev pēc tam nebūs motivācija mācīties, pa gadu tu aizmirsīs visu, ko tu esi iemācījies skolā, un tev būs grūtāk uzsākt mācības augstskolā. Gandrīz ar jebkuru latvieti, ar kuru es esmu runājis, viņi man ir ieteikuši, ka nevajag ņemt gap year. Bet tā kā es ceļoju un eju pārgainos, kur es saskaros ar daudz cilvēkiem, kuri nav no Latvijas, un es esmu saticis arī daudzus no Vācijas, no visas Eiropas, kas ir paņēmuši šo te gadu brīvu, un viņi mani ir iedvesmojuši, neskatoties uz sabiedrības vecāku un citu cilvēku ieteikumiem un viedokli, tomēr nesākt uzreiz mācīties augstskolā. Un Vācijā kādreiz šī praksa vispār bija obligāta, ka pēc vidusskolas tev bija vai nu jādienē armijā, vai arī jāiet strādāt brīvprātīgo darbu. Un ja nemaldos, Austrijā vēl joprojām šis ir obligāts nosacījums pabeidzot vidusskolu. Tātad mans sākotnējais plāns arī bija braukt strādāt brīvprātīgo darbu. Es jau sāku meklēt dažādas Eiropas brīvprātīgā darba projektus un gandrīz vai aizbraucu vienā no tiem, bet mans otrs mērķis un ideja, ko es gribēju darīt šajā brīvprātīgajā gadā, bija uzsākt YouTube kanālu. Es gribēju kaut kur aizbraukt, un tajā valstī, kur es dzīvotu, visticamāk Itālijā vai Rumānijā, es būtu sācis filmēt savu YouTube kanālu. Bet tad es iedomājos, ka man tomēr gribās filmēt latviski, ārzemēs tas būtu grūtāk, un ja es aizbrauktu tik ilgi projām, man ļoti sāktu pietrūkt mani draugi, mana ģimene, un man ļoti, ļoti patīk Latvijā. Tā es izdomāju palikt, un saņēmos un sāku taisīt YouTube kanālu. Un es sev jau pašā sākumā pateicu, ja man neizdosies tas YouTube kanāls, es uzreiz iešu mācīties nākamajā gadā, bet ja tomēr man kaut kas sanāks, vai YouTube kanāls, vai arī man vēl kaut kas cits parādās, tad es turpināšu un paņemšu vēl vienu gadu brīvu. Tātad, jā, es ņemšu vēl vienu gadu brīvu, vai es pēc tam iešu mācīties, es vēl nezinu. Tad, ja YouTube karjera aizies tik labi, kā es esmu iecerējis, tad visticamāk, ka nē. Ja kurā gadījumā tagad es pastāstīšu kaut kāds gadījums, kad konkrētai personai vajadzētu ņemt brīvprātīgo darbu, un kad tomēr nevajadzētu. Piemēram, ja tu neesi pašmotivēta persona, tev visticamāk tas nebūtu labi, jo augstskolā tev tomēr pasaka kaut ko priekšā, kas tev jādara, un tad to ir vieglāk izdarīt. Tad, kad es paņēmu gadu brīvu, man pilnīgi viss bija jāsāk domāt pašam. Vairs nav principā iemesli tev celties katru rītu, 8:00 no rīta, tev pašam sev ir jāpiespiež to darīt. Ir jāatrod kaut kāds darbs, kas tev turpinātu vest uz priekšu. Man pat nebija nekāda treniņi. Pēkšņi es sapratu, ka arī ar draugiem vairs nav viegli satikties, jo es nevaru vienkārši aiziet uz skolu un tur viņi visi būs. Man pašam ir jāsarunā tikšanās ar draugiem, un tas jāieplāno savā kalendārā. Līdz ar to tas ir varbūt liels plus, bet ja tu neesi pašmotivēta persona, ja tu nevari izdarīt lietas, kad tev neviens neliek tās darīt, un tad visticamāk šis gap year nav priekš tevis. Bet tāpat laikā tās visas lietas tāpatās man būtu jāiemācās pēc tam, kad es pabeigtu augstskolu un sāktu pieaugušo dzīvi. Un kaut kādā brīdī jau tā skola beidzās un tev jāiemācās tomēr darīt lietas pašam. Es vienkārši to sāku dažus gadus agrāk. Tātad aizmirstiet, ko es iepriekš teicu, jebkurā gadījumā būs dzīvē jāiemācās darīt visas šīs lietas, plānot savus finanses, plānot savu laiku. To var izdarīt arī bez augstskolas. Jā, vēl tā pozitīvā lieta, ko noteikti, kāpēc es to arī sāku darīt un kāpēc daudz to dara, ir tas termins, es gribu iepazīt pats sevi. Un sākumā es uz to skatījos visai skeptiski, ko vispār nozīmē iepazīt pašam sevi, bet tagad atskatoties atpakaļ, es sapratu, ka tā ir bijusi ļoti vērtīga pieredze, jo tu tiešām redzi,
vairāk, kas tev patīk un kas tev nepatīk. Tas pats, kad izej ārā no rutīnas. Kādreiz man riebās rutīna, bet tagad es sapratu, cik ļoti rutīna ir laba un cik ļoti man tā patīk, un es pat sāku vairāk novērtēt skolu, nekā tā, kā mēs gāju skolā. Un trešais pluss, ko es saskatu, kas principā sasaistās ar vispārējo, ar to brīvo laiku kopā, ka tu vari realizēt savas ieceres un idejas ātrāk. Pieņemsim, šis te YouTube kanāls visu aprīli man nebija ne augstskolas, ne darba, kas paņemtu pusi no mana laika, līdz ar to es varēju pilnībā atdoties video veidošanai. Ja tu vēlies kļūt par dizaineri, par fotogrāfu, par jebko, kur tev nav obligāti nepieciešama augstākā izglītība, tas ir labs veids, lai ātrāk aizrautos ar savu hobiju un padarītos par savu peļņu savotu, uzsākt savu biznesu, ceļot pa pasauli, jebko citu, jo mans uzskats ir un paliek tāds, ka augstākā izglītība vairs nav obligāta. Liela daļa cilvēki mācās tikai tādēļ, ka tāds ir sabiedrības apkārtējais spiediens. Ja tā padomā, ļoti daudz profesijas, kas pastāvēs pirms 10 gadiem, vēl neeksistē, tātad augstākā izglītība nemaz nevar tevi sagatavot šīm te profesijām. Dzīves skola ir mana mīļākā skola. Labi, tagad, kad es esmu noreklamējis, cik tas viss ir forši un labi un nemācaties un vispār, kam skola ir vajadzīga, es pastāstīšu par pāršu mīnusiem. Viss, protams, nav spīdoši un forši, nav nekādas studentu atlaides, ja tu neiestājies augstskolā. Līdz ar to man etalons šobrīd ir nenormāli dārgs, man nav nekāda aizsika bonus un kartes, bet ar to visu es esmu iemācījies sadzīvot. Nākamais, ko daudz saka, ir, ka augstskola tev iemāca izdarīt lietas līdz galam, norūdu tev iemāca darīt lietas, ko tu negribi darīt, kā arī ļoti labi iemāca laiku plānošanu, bet es jau esmu izgājis cauri tādai ielai kā vidusskola, un no tās pieredzes es sapratu, ka es negribu mācīties kaut kur, lai tikai iegūtu papīru, kas man var būt iedos kaut kādu augstāku kvalifikāciju, bet lai to dabūtu, man būtu jāiet cauri atkal LA, jādara ļoti daudz, ko es negribu darīt. Es varbūt izvēlos to nedaudz grūtāko ceļu, bet daru to, kas man padara laimīgu. Vēl ir arguments, ka augstskola var dabūt ļoti daudz vērtīgus kontaktus, bet man liekas, ka arī bez augstskolas es iegūstu ļoti daudz kontaktu, jo es vienkārši runāju ar cilvēkiem. Jebkur var iegūt kontaktus, ja tu kontaktējies, bet... Labi, arī par šitiem visiem mīnusiem es viņus argumentēju uzreiz, tātad jūs redzat, ka es esmu ļoti par šī brīvā gada ņemšanu, bet tagad parunāsim nedaudz reāli, tā ir elle. Ir dienas, kad es noguļu visu dienu gultā un nesaprotu, ko es daru ar savu dzīvi. Un ir cilvēki, kas vienkārši uz tevi skatās no augšas, it kā tu būtu zemāks, jo tu nemācies augstskolā. Tas vēl aizvien viss sabiedrībā pastāv. Ja tu gribi nemācīties, tad ar to būs jāsadzīvo. Vēl noteikti beigās jāpiemin, ka es neheitoju augstskolu. Es neienīstu studentus. Man ļoti daudz draugi ir studenti. Man liekas, studenti ir visforšākie cilvēki. Es nevaru vēl aizvien saprast, kā viņi paspēja tik daudz izdarīt dažreiz dzīvē. Vēl strādāt divos darbos, studēt un vēl savu uzņēmumu izveidot. Studēt ir forši, bet tas nav obligāti. Mūsdienās vairs nē. Kaut kad latviešiem tas beidzot ir jāsāk apzināties, arī vecākajai paaudzei tas ir jāapzinās. Un ja tev mamma vai tētis neļauj neiestāties augstskolā, izdomā kaut kādu plānu, ko tu gribi darīt, izstāst viņiem to, pamato, kādēļ tu negribi mācīties, pastāst, ko tu tajā gadā darīsi. Un varbūt tā tev izdosies viņus pierunāt un viņi pacentīsies tevi saprast. Ja nē, tad beidz projām no mājām. Atā. Gan jau šis video būtu daudz konstruktīvāks un es varētu daudz labāk izteikt savu viedokli, tad ja es būtu mācījies augstskolā. Varbūt kādam šis palīdzēja, varbūt kādu šis motivēja. Es ļoti ceru, ka varbūt kādu šis motivēja sāk mācīties augstskolā. Jūs pēc šī video sapratātu, ka nevajag ņemt gadu brīvu, arī tas ir labi. Jebkurā gadījumā, paldies, ka noskatījies. Un jūlijā plānoju daudz vidziku slikt iekšā. Atā! Na, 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 na. Life is life. Na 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 na, life is life. Na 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 na, life is life. Na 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 na, life is life.